Nu, ko? Paņemsim sarkanu mikronīti, laikam. Tas, ka vecā sarkanā izbeidzās. Ņemšu Russell Hobbs 129. Un. Veco sarkanu ar karču ir izmazgāju un izbeidzās. Kā vajag iegādāties, laikam, jaunu. Neko darīt. Kaut kā tā. Jāņem ciet nākošā sarkanā. Ko? Esam mājās ar visu mikronīti sarkano. Jauna nopirkta. Nu, kaut kā šitā te kastīte. Tā, re, kur ir vecā? Parādīšu veco. Vecā ir re, kur. Vecā man nobeidzās, tāpēc, ka izmazgāju ar karčeri vienkārši. Bija tāda netīra. Iznes ārā un ar karčeri kā bliezu, tā liekam piebliezu visu ar ūdeni. Un viņa nobeidzās. Nu, ko? Laiks tad nopirkt jaunu. Ja nesanāca, nesanāca. Kā var teikt, man viņu labi izmazgāt. Un šitā, jā, šitā ir jauna, un jums interesē droši vien ceniņa. Tā, Harvey Norman, tāds veikaliņš. Un, jā, un, kā var teikt, ar visu nodoklīti, 129 eiro. Kā var teikt, tāda jauna mikrenītērā, kā var teikt, nopirkta. Nu, ko, tūlīt es viņu taisu vaļā. Un pēc laiciņa jūs redzēsiet, kā viņi izskatās jau vecajā vietiņā, jauna mikrinīte. Tā kā kaut kā tā. Tāpēc, ka man šodien vēl palīga, kas man pafilmē. Tā kā es tūlīt attaisīšu un tad es nofilmēšu, kā viņa jau būs tur. Kaut kā tā. Mikrinīte ir īstajā vietā. Vai kur visi te. Kaut kādi uzrakstītā. Vai kaut kādas grāmatiņas. Vai kaut kādi tie visi. Nu, kaut kā tā, instrukcija, kā pareizi lietot, laikam, nezinu, kā tur mazgāt, kā nemazgāt riktīgi, bet, nu, tāda viņa te ir. Nu, ko, šitam laikam kaut kādu uzliektu tur taimu, laiku, un tu laikam ir cik tu gribi stipri. Nu, ko, laikam jau viņa tur darbojas, kaut kā tā. Šitā te ir iekšā. Tā kā šitāda te mikrenīte. Prašu šito droši šitā un tad kaut kā šito pieregu. Jā. Un tāda vienkārša mikroūdņa krāsne. Kā tā. Paldies, ka skatījāties līdz nākošajai reizītei. Uhuhu!